Jāņa Norviļa Madonas mūzikas skolē šis ir 75. Jubilejas gads, kas nu pat iesācies ar pirmo ieskaņu koncertu. Mēs šogad lēmām to, ka netaisam vienu tādu lielu, grandiozu jubilejas koncertu uz 4 stundām, bet labāk šādus nelielus, bet vairākus. Viss pavasars būs ar šādiem koncertiem, nākamais 26. martā, šī pavasara noslēdzošais 1. maijā. Ļoti laba ideja ir par šiem koncertiem kā ciklu vienkārši, jo vienā koncertā būtu varbūt jāsabrauc cilvēku, bet labāk ir ciklā, jo tad mēs arī pēc iespējas varam parādīt vairāk bērnus, plašākā spektrā parādīt ar dažādus instrumentus, dažādu raksturu mūziku, un tas vainagosies, ja viss izdosies, arī rudenī ar lielu koncertu, kur uzstāsies mūsu absolventi, kas ir tiešām pasaules vārdi jau, un tas būs visam mūsu nodomu lepnums. Patiesībā katrā mūzikas skolā noteikti ir kādi absolventi, kurus pazīst visā Latvijā, bet nu, šobrīd ir tā, ka manuprāt mūsu vilnis ir šobrīd iet uz augšu, jo pēdējos gados īpaši daudz iet tālāk mācīties un tiešām augstas kvalitātes jaunie mūziķi, par ko gribu pateikt paldies visiem, protams, skolotājiem, jo tas ir viņu ieguldījums, viņu devums bērniem, bērnu attīstībai. Nav jau pareizi varbūt sist sev uz plecu un teikt, es esmu labs, bet šī gadījumā es uzdrīkstēšos teikt kā direktors par saviem kolēģiem. Viņi ir tik labi, ka skola spoži mirdz Latvijas mūzikas skolas zvaigznājā. Pirms 75 gadiem mūzikas skola uzsāka darbu ar 108 audzēkņiem divās izglītības programmās – klavieru un vijoles specialitātēs. Pat laban skolā mācās 279 audzēkņi, strādā 37 pedagogi ar 14 izglītības programmām, tostarp skolotājs Artūrs Grandāns, kura pedagoģiskā pieredze mērāma vairāk nekā 30 gadu garumā. Laimīgi ir tiem bērni, kam tik gudri vecāki, kas sūta savus bērnus mūzikas skolā. Jo to, ko dod mūzikas skola, mākslas skola, māksla, radošums, ja, tas visā dzīvē viņiem rada vienkārši labu cilvēkus, laimīgus. Ja. Un noteikti Madonas mūzikas skola gan novadā, gan arī plašākā reģionā ļoti labi kotējās noteikti, jo var teikt, ka tiešām arī pedagogi no Cēsīm, no lielākām Valmies brauc mūsu pieredzes apmaiņā. Skatās, kādā veidā mēs dabījām to augsto līmeni, kad ir daudz bērnu mācās pie mums, un tik daudz konkursos laureātu ir. Lieli ir arī skolas nākotnes plāni. Ir izstrādāts projekts skola ēkas paplašināšanai, uzceļot piebūvi, lai būtu telpas teorijas klasēm un kolektīvajai muzicēšanai. Mums ir sapnis kaut kad atvērt arī, piemēram, sitamo instrumentu klasi. Šai sakarā mums ir sapnis paplašināties, būvēties, renovēties, ir metu projekts, ir izstrādāts. Cerēsim, ka arī kādreiz ieripos tā nauda mums, lai var uzcelt trūkstošās telpas, jo tiešām mums telpu ir par maz. Vecā skolas ēka, protams, ir morāli un fiziski novecojusi, neatbilst mūsdienu prasībām, tādēļ mēs ceram, ka to izdosies nākamajā desmitgadē realizēt. Jāuzsver, ka 12. Latvijas skola jaunatnes dziesmu un deju svētkos Madonas mūzikas skola tiks kupli pārstāvēt ar vairākiem muzicējošiem kolektīviem – pūtēju orķestri Vivo, simfonisko orķestri, diviem koklētāju ansambļiem un kori. Savukārt jau 14. martā Madonā notiks pirmais Vidzemes reģiona mūzikas skolu stīgu instrumentu spēles audzēkņu konkurss, kurā dalību pieteikuši 75 dalībnieki, kas šāda veida konkursos ir vērā ņemams skaits. Sandra Zariņelvis, Cāzars, Vidzemes televīzija.